Sijā Florinda ziedi piedāvā pašaudzētos un ievestos grieztos ziedus plašā izvēlē, kā arī dažāda lieluma telpa augus un tuvu aksesuārus. Pie mums ir milzīga svaigo ziedu izvēle katram dzīves gadījumam, iespēja iegādāties gan vairumā, gan arī mazumā, kā arī ļoti izdevīgas cenas un vienmēr jauka atmosfēra. Mēs nevis vienkārši pārdodam ziedus, mēs dāvinām jums emocijas. Piedāvājam dabīgās ziedu kompozīcijas, ko veido profesionāla floristu komanda, kas palīdzēs realizēt klienta ieceras no grieztajiem ziediem vai iesaiņojot un noformējot dāvanas no lielā piedāvājuma klāsta. Mūsu piedāvājumā ir arī gaumīgas, augstas kvalitātes mākslīgo ziedu kompozīcijas, kas ir lielisks veids, kā ātri un vienkārši atsvaidzināt telpas interjēru vai radīt īpašu atmosfēru. Pieņemam pasūtījumus kāzu svinībām, svētkiem un jubilejām, sēru brīžiem vai telpu noformējumam. Ja vēlaties ātri un ērti pasūtīt ziedus ar kurjeru, noteikti iesakām izmantot mūsu mājaslapu www.florindaziedi.lv. Ja neredzat ziedus, kurus vēlaties pasūtīt, sazinieties ar mums pa tālruni 26437000. Mēs palīdzēsim jums izvēlēties piemērotākos ziedus vai ziedu pušķi. Pasūtīt un apmaksāt ir iespēja arī mūsu e-veikalā www.florindaziedi.lv. Laipni lūgti mūsu ziedu bāzēs Spuņciemā, Babītes novadā un tirdzniecības centrā Rimī Anniņa Muižas bulvārī 40. Īmantā Rīgā. Kā arī ziedu salonā Florinda tirdzniecības centrā Domina Shopping Ieriķi ielā 3 Rīgā. Ziedu piegāde Jūrmalā ir bez maksas. Pastāvīgajiem klientiem piedāvājam mūsu veikala klientu atlaižu kartes.